Re, viss ēters ir te! Stereotips par pensionātiem, zemes atalgojums par darbu tajā. Tie ir tikai daži no iemesliem, kas liedz sociālās aprūpes centros nodrošināt pietiekamu personālu. Un tieši darbinieku nevēlēšanās strādāt pensionātos kļūst par vienu no lielākajām šo iestāžu problēmām. Taču ir vēl arī citas. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Tieši nepietiekams darbinieku skaits tika uzsvērts kā viena no galvenajām problēmām šodien Latvijas pašvaldības savienības ēkā notikušajā diskusijā par pensionātiem. Īpaši izteikti tas jūtams veselības aprūpē, kas liedz nodrošināt pilnvērtīgus pakalpojumus. Viens no faktoriem, kas rada grūtības piesaistīt speciālistus, ir alga. Nav nekāds noslēpums, ka tas atalgojums ir vispār vidēji tā viens no zemākajiem valstī kopumā, ja mēs skatāmies pa profesiju grupām. Runājot par darbiniekiem, pat neskatoties uz sociālo aprūpes iestāžu iniciatīvām, jauniešu interesi strādāt šajos centros esot niecīga. Diemžēl mūsu personāla vidējais vecums ir gandrīz, es teikšu, ļoti tuvu mūsu klientu bezmazai vidējam vecumam. Tā kā es domāju, ka ļoti daudz būtu jādara sabiedrības līmenī jauno cilvēku iesaistē. Vienlaiks pensionāta attīstība bremzē ar vien sabiedrībā pastāvošie stereotipi par iestādēm. Es domāju, ka te ir jārunā par tiem stereotipiem, kādi Latvijā vēl joprojām ir spēkā. Jo ļoti daudz arī Latvijā reizēm saka, ka tās jau ir nabaga mājas. Nepavisam tā vairs nav, un ļoti sen jau tā vairs nav. Tieši stereotipi ir viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ cilvēki valsts un pašvaldību pensionātu vietā nereti izvēlas privātās iestādes. Izvēle gan ietekmē arī valsts un pašvaldību centru problēmas vidas pieejamības jautājumos, kā arī ar veselības aprūpes pakalpojumiem. Visi mūsu iestādē ir liels lērums, cilvēki ir grib stāties pie mums un interesēs par mūsu pakalpojumu. Tā iemesla daļa, ka mums ir štatā trīs ārsti, kuri pastāvīgi nodrošina šo te veselības aprūpu un dinamisko kontroli mūsu iedzīvotājiem. Mums ir ārsta palīgi, kas ir pastāvīgi uz vietas un māsas. Mums ir fizioterapeits, mums ir psihologs, respektīvi mēs cenšamies arī integrēt visu šo te sociālo pakalpojumu ar medicīnu. Pašlaik Latvijas pensionātos kopumā mīt ap 9000 senioru. Neskatoties uz minētajām problēmām, uz vietām sociālās aprūpes iestādēs cer vēl vairāki simti cilvēku. Pēc Labklājības ministrijas sniegtās informācijas, tieši valsts un pašvaldību pensionātos uz vietām mērķē vairāk nekā 700 senioru. Krišs Kairis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.